5 lietas, kas man palīdzēja šogad trīskāršot apgrozījumu un pat vēl vairāk. Ok, ķeramies klāt un ķersimies pilnīgi randomā klāt visām šīm lietām. Tie, kas nezin, mans vārds ir Nīks Jansons. Pirmajā gadā uzņēmē darbības un bija apgrozījums 109 tūkstoši. Šajā gadā jau ir virs 300 tūkstošiem. Visu varēšu pierādīt manā feedā vai YouTubeā, viss cipars jūs varat redzēt, tas viss ir atrodams un nākošajā gadā būs gada pārskata, tā kā viss redzēsiet, ja? Tā kā tie, kas lūkstot tādā parasti čeko un man tur prasa, man liekas, vo, ir nākošajā gadā būs. Vai ir manā Facebookā vai YouTubeā, tur es lieku atskatu par šiem visiem cipariem, ko es minu šeit, ja? Tas viss ir legit, tas nav joks vai nav melots. Tātad, sāksim ar vispār no 4. punktu. 4. punkts, ko es reāli ļoti labi sapratu, un tas ir tieši oktobrī arī notika, ir tu nevari visu, un arī nevajag ņemt visu. Man bija tāds punkts, ka es sāku darīt tā kā visu. Tur hokeju plānoju, sāku golfu spēlēt, skrēju ar treneri, gāju uz pirtīm reizi nedēļā, plus divreiz nedēļā vēl ar treneri, fitness treniņš, plus vēl divreiz nedēļā vai pat trīsreiz nedēļā fizioterapija. Un vēl būvēt komandu, attīstīt biznesu, strādāt pie pārdošanas, visu attīstīt un vēl plus Netflix bišu vakarā, jo, tipu, zini, ar sievu gribas pastīties kaut ko. Un viņš tā ir tā kā kļūda, ko darīt. Nu, reāli, ko es sapratu. Tu nevari visu un tik daudz čista nevajag. Nu, reāli tā mācība bija tāda, kad man nācās atteikties sākt no šīm lietām. Es vēl neesmu atteicis uz abonements, bet es jau sapratu, ka man liek to atteikties no visa. Jo iepriekš, kad visa auga, bija tā, ka man bija gandrīz nekā nebija. Man nekā nebija. Es biju atdevis savus PlayStationus, man viens PlayStationus vairs nebija, es biju visas spēles atdevis, biju atteicies no kādiem Netflix, viss atteicos bija. Nu, vienkārši, tad arī auga viss, un tad arī bija vairāk, nu, tā kā enerģija, motivācija, lai visu kaut ko darītu. Un tagad es to atkal sapratu, ja man nācās to divreiz piedzīvot, lai sapratu, tāpēc, ka oktobrī mums rezultāts bija sliktāks nekā septembrī, augustā un jūlijā, nē, septembrī, augustā, līdz sliktāks par tiem diviem mēnešiem, un jūlī, sliktāks par jūlī. Tā kā, un tas būs citā video, es jums parādīšu, kāda bija tie cipari mēneša ziņā, bet viņi bija sliktāki. Un tā mācība ir tāda, ka reāli, ja tu gribi attīstīt biznesu vai arī sevi attīstīt, nu reāli, tu nevari ņemt daudz lietas, ko darīt. Nu, tu nevari, nu es uzreiz pasaku. Ja tev ir, nu, vairāk par diviem tur treneriem vai kaut kas tās, tas jau ir par daudz. Nu, tev vajag, principā, tie pamatdarbs, pamatfokus tev ir uz biznesu vai uz tavu darbu, tad tev varbūt maksimums viens, divas lietas, kas tev vai nu palīdz relaksēties vai palīdz sakārtot savus domas, sakārtot savu ikdienu un vēl joprojām būt tādā interesantāka, ka viss mainās, jo tu vairāk liks klāt lietas, jo tas viss samazinās laiku, enerģiju un vienkārši kritīs tava produktivitāte vai tavs rezultāts, kas varētu būt tajā main lietā, kas tev ir. Un dienas beigās, piemēram, man bija labs stāsts, man teikt, kā es noskatos kilometrus, daudz skrien. Man labs draugs teica video, viņš teica, klau, man ir daudz draugi, kas daudz skrien, nu tā kā traki skrien. Viņš teica, ka vīriešiem, kam ir 40 plus, sākās kaut kāda krīze, viņam vajag vai nu vienkārši biznesu, vēl plus vai kaut kādu sportu, nu tur ekstrēmi nodarboties. Tas nozīmē, tur Ironman skriet, pa Antarktīdu skriet, viņš kaut traks lietas. Un viņš teica, lai, viņš uzdev vienkārši jautājumu, kāds būs sausais atlikums pēc tam, kad tu savu ķermeni vai sevi vienkārši moci, bezmēķīgi. Ja tas ir bezmēķīgi, ja tev nav kaut kāds absolūts mērķis, ko tu gribi sasniegt, un tad tev tas būs izdarīts. Nu, viņš tā jautāja man, es tāds, wow, nu točnā. Jo reāli, ir alternatīva, vai tu fokusējies 100% savā uzņēmumā, tu reāli pie viņā strādā, lai uzbūvētu kaut ko ilgtermiņā, kas paliek taviem bērniem, vēl un palīdz simtiem tūkstoši cilvēku, vai arī tu vienkārši moci savu ķermeni bez tolkā, jo tu tāpat nepiedalīsies pats pasaules līmeņa sacensībās, un tikai čakarēs savu veselību un mocīs sev, kur beigās sausais atlikums ir tev ir sačakarēta pie muguru. Piemēram, tas bija interesanti, ko padomāt. Man lika tas aizdomāties, tā kā tā ir vienkārši ideja. Nu, vienkārši saprot savu main lietu, maksimums vienas, divas lietas, proms svētdienā dari jebko, bet vienkārši neņemt līdzi hobijas. Ko es izdarīju? Es, principā, samazināju fizioterapiju uz vienu, es sapratu, ka man vajag to atstāt. Es fitness treneri šobrīd nogriezu, jo man bija svarīgi, ka es gribu noskriet tos kilometrus, ko es gribu noskriet, ko citu zinu, es gribu noskriet, un atstāju vēl sestdienās, svētdienās vai arī tikai svētdienās vēl golfu uzspēlēt tajās dienās, ko es varu izdarīt, kas ir vienīgā lieta, vispārējais un nogriezu, vairs neko nedarīšu. Nākušā lieta, pirmā lieta, atgriezīsimies pie pirmā punkta, pirmais punkts ir ļoti svarīga lieta, nemelo sev. Es runāju ļoti daudziem cilvēkiem, kas ir vai nu jau ir uzņēmēji vai sāk uzņēmēt darbību,
Un numur viens lieta, ko es redzu tiešām ļoti bieži, cilvēki vienkārši melo sev sejā runāja, skatoties. Ko es domāju ar nemelo sev? Es domāju pavisam vienkārši apskaties uz situāciju no, nu, tā kā no realitātes. Un nemelo sev, kad tev nav tas, vai tu nevari strādāt pie savu uzņēmu, jo tev tagad ir darbs, vai tev tagad ir tur veselības problēma, vai arī man patīk vēl viena lieta, kad nu, es šobrīd nevaru neko darīt 2-3 gadus, jo man ir tēt bērniņš. Nu, tā ir melošana. Nu, tas nav iemesls, kāpēc tu kaut ko nevaru darīt. Bet tas labi, būs man kādu heiteri, bet nu, nemelo sev par daudzām vienkāršām lietām. Vai arī citi cilvēki saka, kad mēs viņam gribam palīdzēt mārketingu, tur saka, piemēram, nu kā jūs mums palīdzēt? Mēs taču nevarējuši apkalpot savus klientus, man nebūs enerģija, viņus apkalpot, mēs nevaram tik daudz sapakot. Man liekas, ko tu melo sev? Tu nāc pie mums, lai mēs tev palīdzētu pelnīt vairāk naudu, mēs sakam, kā to varam, parādam reāli, kā tas strādās, un citi tāds, jā, bet man būs tas, bullshit. Nu, beidz, nu tā kā noliec savas prioritātes, tā kā noliec savas prioritātes un tu vienkārši atrod risinājumus, kā to izdarīt. Un nemelo sev, ka tu kaut ko nevar izdarīt dēļ tā, vai dēļ tā, vai dēļ tā. Nu, tā kā nemelo sev. Tāpat kā mums arī, mēs piemēram visiem mūsu kolēģiem, kas nodarbojas ar pārdošanu, arī ļoti aktīvi saku, klau, nu, nedirs sev, ka tu nevar izdarīt vairāk. Nu, tā kā nedirs sev, ka tu šodien nevar, nu, nevar uztaisīt vēl papildus 10 zvanus. Vai arī bla bla bla, nu, ka nedirs sev, ka tu nevari uztaisīt 100 aktivitātes dienā. Tas viss ir, nu, nespējība. Jo ir citi, kas dara līdzīgas lietas, ko pirms mēs, un mēs zinām, ka viņi to dara, un viņi taisa vairāk, viņi dara vairāk, viņi izdarvāja, viņi produktīvāk. Numur viens lieta, tu arī pats, kas skatās šo video, padomā, kur tu sev melo, un beidz sev melot, un nemelo sev. Otrā lieta. Vēl projām, tas ir tā kā super, visi to zin, es zinu, ka jūs visi to zinat, bet nu, ļoti svarīgi. Saliekat precīzus mērķus, ko jūs vēlaties sasniegt šogad. Vismaz kā minimums. Nākošajā aiznākošajā 10 gadu laikā, nu saliekat savas prioritātes. Nu ko jūs gribat? Nu reāli saliekat savas prioritātes. Bija labs pētījums, kur ja jūs uzliksiet 20-20 savu numur viens mērķi, vien numur viens mērķis varētu būt tikai viens vai divi, maksimums labāk ir viens. Tad ir pētījums, kad ja tu uzliec vienu mērķi, tu sasniegs viņu 65% gadījumā, ja tu sasniegs, ja uzliksi divus mērķus, tu viņu sasniegsi 36% gadījumā. Es nezinu, kur es biju, bet bija tāda statistika, ko es nezinu, vai tā ir taisnība, bet tāda redzēja. Tā kā uzliekat savus mēķus un tiešām viņus uzliekat. Trešā lieta. Meklē palīdzību, ja tu pieši savu mēķu sasniegšanas kaut ko nevari izdarīt. Nu, piemēram, tu gribi pārdot vairāk, meklē palīdzību pārdošanā. Tu gribi piesaistīt vairāk klientus. Meklē palīdzību, kā piesaist klientu. Tu gribi sakārtot savas prioritātes, beidz čakrēties, atrodi koču, kurš tev vienkārši pateiks, dari to, dari tā. Tev ir problēmas ar attiecībām. Meklē psihologu vai attiecību palīdzību, lai sakārtot, beidz čakrēties. Tev ir mugursāp, ej pie ārsta, sakārto, meklē uzreiz palīdzību. Vai arī kā pirms mēs daru, mēs esam mani problēma, uzreiz meklē palīdzību, atrodi kaut kāds 4-5 variants, izvērtēji, izvēlos viss. Un ļoti ātri. Ļoti ātri, jo tas ir tas pats, kas nemelo sev, ka man vajag tur pārdomāt, man vajag to, nu, mums ir tā kā, tā ir tāpat kā, es nevaru tādu nopirkt, tu pasaka tā, tu nevaru tādu nopirkt, es tiem svarīgi, man piedāvā klientas lietu, es saku, es gribu, man nav naudu tagad, varēšu pēc tur bla bla bla, visi atbildi, nevis, man par to vajag pārdomāt, es nezinu, vai tas tā būs, nu, bļāvens, beidz melot sev, tas tas pats, meklē palīdzību, jā? Ja? Nākšā, šito es izrunāju, un piektā lieta. Šito es iemācījos no Sam Owens, ļoti gudrs Džeks, iesaku visu pastīties viņu, ko viņš man teica. Ļoti svarīgi, jebkuram, kas sāk vai jau arī darbojās. No trīs principi pamatā. Pirmais princips – esi atšķirīgs. Visā, ko dari, centies būt atšķirīgs, tāpat kā esi cenšos būt atšķirīgs. Esi atšķirīgs, rādi kaut ko unikālu, inovē, kā Jeff Bezos ir teicis pašā pamatā. Viens no viņiem pirmajiem video par Amazon, ko viņš stāstīja, viņš minēja trīs lietas. Pirmā lieta – esi klientu apsēsts, respektīvi palīdz saviem klientiem. Otrā lieta viņš minēja, inovējiet, vai visu laiku inovēt. Inovēt produktu, inovēt veidu, kā palīdz klientu, inovēt vērtības ķēdi, inovēt. Un trešā lieta, es tiešām tikai apsies, kas tas bija, es biju aizmirsts. Domājiet ilgtermiņā. Es lasēju grāmatu no Simona Sineka, kas saucās Infinite Game, un tur bija ļoti interesants raksts, mums doma, to, ko jūs būvējat šeit, piemēram, lika mums, lika mūsu vērtības uzņēmumam, pa ko mēs stāvam, kas tas ir mūsu misija, vizija, mums ir ļoti svarīgi domāt ilgtermiņā, domāt par to, kā tu gribi uzbūvēt kaut ko tādu, kas izdzīvos tur 1000 gadus vai miljonus gadus, vai uzbūvēt organismu, kas dzīvo,
Jo uzņēmums ir tā kā daudz saka bēbis, bet nu tas tā kā organisms, ne? Cilvēka organisms, kas principā ir svarīgi, lai viņš visu to dara, lai viņš ir savādāks, domā ilgtermiņā, inovē un ir klienta apsēsts. Un tad, ko Sam Owens man bija teicis, ar to es gribēju, tas bija tā piebildi papildus, ja? Otrā lieta, visu, ko tu gribi darīt, tu gribi sasaistīt savas darbības ar align with strengths, tā kā savienot tās lietas, ko tu dari ar savām stiprajām pusēm. Un savām vājām pusēm meklēt cilvēks, kas to var visu palīdzēt. Piemērs, es latviešu valodu vispār nesaprotu, ko viņš rakstīt galīgi nemāku. Man ir, piemēram, Agnese, kas palīdz latviešu valodu. Nu, viņa saprot latviešu valodu, es nesaprotu. Vai citām lietām, man ne? Tajā. Trešā lieta, risiniet sarežģītas problēmas. Solve gnarly problems. Tā kā risiniet problēmas, kas ir reāli, ko jūs redzat savā dzīvē, vai citiem klientiem, vai citiem cilvēkiem. Risiniet grūtas problēmas. Un jo grūtāk problēma, jo, kā jau visi zina, lielākā tā kā rewards, ja? Tā kā jā, šis bija tāds savādāks video, ceru, ka jums visiem patik. Ja patik, spied share, like, smash that share button. Sūt draugiem, paziņām, vienalga, rakst komentārus, ko tu gribi uzzināt, un vai ir kādi jautājumi. Tiekamies video, stay sharp un līdz nākšajā reizē.